septiņi, astoņi, tas, kas nevedas, deviņi, desmit. Nē, tā nav sporta stunda. Aizvadītā gada oktobrī, sekmīgi startējot Latvijas-Lietuvas pārrobežu programmā, tika uzsākts projekts Wings for Start. Projekta komanda – lietuviešu ASK porteris un divi motoklubi no Latvijas, Motosports Racing Team un Ikšķeles Elkšņi – šobrīd dodas uz pierobežas skolām, lai jaunatni iepazīstinātu ar veselīgu dzīvesveidu stūrakmeņiem. Mēs gribējām varbūt, teiksim, vispār vairāk pastāstīt reģionos par motosportu kā tādu un par veselīgu dzīvesveidu popularizēt. Jo ļoti bieži tikai bērni redzējuši gan motociklus, sevi šajās reģionos gan motociklus, gan ekipējumi, gan arī sportisti tikai pa televizoru. Un šeit viņiem ir iespēja satikties pašiem, uzdot jautājumus, izrunāt, nofotografēties, uzkāpt uz motociklu un tā tālāk. Un kas tev visvairāk paliks atmiņā? Tas tev moči. Moči. Patīk moči vispār kā puisi? It kā. Jā, patīk? Jā. Un kas tev, kā tev pašam gribētos kādreiz sacensībās startēt? Jā. Lai izvērtētu, uz kurām skolām doties, projekta ietvaros tika izsludināts esēju konkurss, kādēļ es varu kļūt par motosporta talantu. Labus rezultātus konkursā parādījis arī Tērvetes novada Bukaišu pamatskola, kur savulaik mācījies arī Latvijas čempions enduro Edgars Siliņš. Visnībā pirmās gongas nobraucu nesaprotot, ko es daru, kas un kā, jo teica dot gāzi, tad tika dots gāzi. Mamma teica veic kāju, tad tika likta kāja. Kad tikai pēc pirmajiem gadiem pavadītajiem sportā, tikai tad saprašana bija, kad līkumā o, tā ir jādara, tā ir jādara. Ko tu novēlētu, varbūt Edgaram, kuram par kur tas jāko līdz jau šajā sezonā? Lai viņš tālāk turpina tāpat, kā viņš ir sācis. Un tā, ka varbūt aizbrauks kādām sacensībām viņu atbalstīt, vai ne? Jā. Galvenā tēma, par ko mēs rakstījām, bija, kā es varu kļūt par motorsportu talantu. Par šo motosporta talantu var kļūt aktīvi sportojot, lietojot, uzturot labu dzīvesveidu arī. Motosports nav no lētākajiem sporta veidiem, tāpēc ļoti daudz atkarīgs no katra sportista personīgās motivācijas un jaunās braucēju paaudzes veidošanas. Pametot aktīvo sportošanu, Ikšķelietis Filips Kempelis pievērsies jauno talentu meklēšanai. Vai šāds arī pasākums, kā šodien tiek organizēts, vai kurā tu piedalīsi arī viens no tādiem motivēšanu faktoriem? Jā, noteikti, jo es domāju, ka daudziem vecākiem vispār nav zināms, kas tas tāds motosports tāds ir. Un šādā veidā viņi savus bērnus caur bērniem uzzina par tādu, un kāpēc gan ne? Kā tad var kļūt par to motosporta līderi? Pašam jāgrib un jāceņšas, mēs tā nevar. Vecākiem arī jābūt finansiāli apdrošinātam. Jā, labi, jāmācās, lai vecāki ļautu. Tu domā, ar mācībām arī liela nozīme? Jā, domāju gan. Projekta Wings for Start ietvaros motobraucēju sportistu treneru un ekspertu komanda turpinās viesoties Latvijas un Lietuvas pierobežas skolās un bērnu namos. Visās iestādēs tiks organizēta esēju konkursa otrā kārta, un tās uzvarētājiem tiks dota iespēja apmeklēt moto sacensības un piedalīties nometnēs. Dats Tribocka, Zanda Treško, Ogres televīzija.